Tēt ar biznesu. Sveiks, Robert! Šodien mēs atrodamies fine automobēliem pie stilīgajiem autiņiem. Cik sen tev radās kaislība pret mašīnām? Roberts Cimermanis, fine automobīla īpašnieks, retro automobīļu restaurācija un noma. Nozarē darbojas jau 10 gadus. Bizness aizsāks pirms 2 gadiem. Pieder 5 retro auto. Mērķis – paplašināt uzņēmumu un uzlabot darba vidi. Tas jau kāda droši vien, ka daudziem, ka tas sākās ar vecākiem. Man konkrētā gadījumā ar tēvu, viņš kaut kādos 70. beigās, 80. sākumā nopirka Fiat Milčentus, pie kā mēs šobrīd atrodamies. Tieši šo te mašīnu? Jā, šo pašu. Man tas sāka interesēt, ka man vajag arī kaut ko tādu, bet savam izmēram. Šitas tā kā likās tā kā bišķi pa lielu. Beigās atradās invalīdu vāģis. Jau 8. klasē. Tas bija, es biju pirmais džeks ciemā. Varēja visnāt. Jā, mēģināt, jā, peldēt, redz, un viss kaut ko. Tad tā ar lēnām sākās tas viss. Cilvēki domā, kad, ja ir vecs tas autiņš, tad viņš uzreiz miljonu maksā. Nemaksā viņš miljonu, ļoti maz tādu, kas tā maksā. Pavēdi tās kā, es sapratu, kad viņš ir bišķi pa mazu 5-vietīgu mašīnu. Tad sāk pirkt tās nākamās, kas bija. Un mēs atradāmies tavā darbnīcā, esam arī paskatīties. Jā, droši. Es saprotu, ka šeit arī visu, tu pats savām rokām arī apčubini lielāko daļu. Lielāko daļu tā arī sanāk, jā. Un šī ir nākamā mašīna, kas tika iegādāta speciāli kāzām. Kur tu vispār rabotās mašīnas? Kuriens, piemēram, ir šī? Šī no Anglijas. Viņa bija arī ar otrā pusē stūri, un tas viss tika tur taisīts un pārtaisīts. Vai šobrīd tu jau varētu teikt, ka tas nav vairs tikai tāds ļoti dārgs hobijs un tava mīlestība pret mašīnām, bet tiešām arī tām apakšā ir bizness? Tas bizness, droši vien, ka viņš tur ir. Bet viņš nav tāds mūsdienu tādā sapratnē kā biznesa, jo viņš ir ļoti komplicēts un tajā automobīlī ir tik daudz tādu lietu, kas ir vajadzīgas un jātais un būtu labi pašiem to darīt un nokontrolēt. Nav tā, ka tu šodien pasūti pa 3 eiro no Ķīnas kaut kādas spuldzītes, pa 20 rītā pārdod un tev jau ir starpība kabatā jau parīt un visi kārtībā. Te ir gandrīz vai tāda jānokopē tāda neliela, teiksim, 30. Gadu tāda rūpnīciņa. Labā ziņa ir tā, ka tu esi ticis pie atbalsta finansējuma un ticis arī pie jaunām iekārtām. Jā, pie iekārtām un instrumentiem. Un kaut kas šis tas ir nopirkts un vismaz ir šāds skapis un visādi daudz visādi citi instrumenti un iekārtas, kad jau ir ērti strādāt un tas nav ar tādām ciešanām kā līdz šim. Bet kāpēc svarīgi, kad ir šāda programma kā Altums, kas sniedz iespēju? Tā attieksme ir ļoti, ļoti pozitīva un pārunāt visu var. 70% tev atdod no tā, no 10 latiem, tu 7 atdod un tu tikai 3 ieguldi un tev ir pa 10, bet tev pa 10 latiem ir tas viss. Ir cilvēki, kas saka, ka manam vīram, viņš labāk guļ ar savu mašīnu nekā ar savu sievu. Kāds esi tu un vai tu visu līdzekļus, kas tev ir uzreiz investē savās mašīnās, savā biznesā? Šobrīd tas ir pilnīgi noteikti, jo tā savādāk nesanāk nekas. Es nesaprotu tos, kur nopērk to džipu, jau pat tu sācis kaut ko, jā, ir jāsēž džipā, jau ir liela māja vajadzīga un viss. Beigās, kur viņi atrodas, viņi beigās lielākā daļa kaut kur Anglijā, kaut kur strādā mēlstrādnieku darbu. Nevar tā, tur ir jāieguldās. Man jau liekas ārkārtīgi interesanti redzēt šo te atšķirību. Šeit stāv mašīna, kas vēl tikai tiks restaurēta, un šeit jau stāv ārkārtīgi skaists automobīls. Tas, kādas tu arī viņus iegādājas, ir aptuveni šāds stāvoklis? Šis jau ir labs jau tāds, viņš jau izskatās pēc cilvēka. Vai tev ir bijis kādreiz tajā restaurēšanas procesā tāds cilvēks, ka gribas nolaist rokas? Vispār, kāpēc es varu sākt restaurēt? Jā, tas ik pa brīžam tā iestājās, tas nav tā, ka viss viegli iet. Jo ir ar detaļām ir problēmas un cilvēki mums ir tik, cik viņi ir un dara tā, kā viņi dara.
un vairāk mums nav un ir grūti un tad kaut kas tur kavējās un pa mēnešiem un vainīgs esi tu nevis tas, kurš neko nedara. Nolaižās rokas tik pa brīžam, tāpēc tas nav tāds biznes, kā varētu gribēties un kad paskatās Discovery, kad tur trīs nedēļu laikā, o, manam dēlam ir dzimšanas diena pēc trīs nedēļām, es te tādu ot šitādu tev atvedu un nu labi, strādāsim ilgāk. Nu, ko tu tur ilgāk var strādāt, ja nav tās detaļas, tad viņas nav un viss un nebūs arī. Tā kā jā, tas tāds bišķi mānīgi tur tas viss ir. Tas ir Daimler DS 420, 71. Gada. Nu, un šāds trīs automašīnas piederēja Anglijas karalienei, Elizabetei. Tā. Bet kā tu izvēlēsi mašīnas, kuras tu gribi ņemt savā rūpē? Tā ideja ir tāda, lai ja tu viņu nopērci, tad lai ar viņu varētu kaut ko arī nopelnīt. Un kāds vispār būtu nākotnē tavs plāns? Uz ko teji tās tavas ambīcijas? Būtībā pēdējais brīdis droši vien, ka ir kaut ko uzsākt tādu, lai izveidotu bāzi un lai dot iespēju jaunajiem censoņiem, meitenēm, džekiem, visiem, kas grib, kaut ko darīt pie tā visa. Un tas nozīmē, kad ir vajadzīgas telpas uzbūvēt un nodrošināt to vidi strādāšanai. Raidījuma lieldraugs Altum LV. Nauda un atbalsts uzņēmējiem un biznesa uzsācējiem.